Valdi Floorbola līgas spēle starp laukumu saimniekiem Kurši Ekovalis un viņu šīs dienas pretinieki viesi LHLV Oxdog Ulbrokā. Sezonas gaitā būs spiesti jau vēl kādu rindu pielikt, bet kamēr es jums to stāstu, viesi jau pirmajās sekundēs izvirzās vadībā. Nu, cik mums ir pagājuši? Kā redzam, tablo vēstī 17 sekundes. Kuršiem pie ragiem uzreiz grib tā kā vieglu knockdown un šeit tuvu otram vārtu guvumam. Un tas arī notiek. Nospēlēta 1 minūte 3 sekundes un Ulbroka vienība negaidīti ātri. Liepājnieku atbilde. Vēl viena laba iespēja, tā kā grib pierādīt līdzjutējiem un treneriem, kad un šeit vārti. Un šeit vārti. Nu, tikko teica, ka Liepājnieks sāk izlīdzināt spēli, pat bumbiņas kontroli pāriet viņu rīcībā. Visbiežāk arī tiesā Liepājas spēles. Nu, šeit Toms Akmeņa lauks. Tiksim tā, uz noteikumu pārkāpumu robežas nospēlēja. Vairākuma brigāde, vairākuma piecinieks. 1-3. 30 sekundes bija vajadzīgas laukuma saimniekiem, lai realizētu skaitlisko vairākumu. Nav ieradies. Tā arī tāvis Jānis Petrovskis. Bet kamēr es jums stāstu trūkstošos spēlētājs Ulbroks vienībā, viņus tas nesatrauc, ja viņiem kāds trūkst. Un tiek iespēlēt, varbūt jau pat pirmajā periodā mēs redzēsim kādas taktiskās nomaiņas. Nu, šeit labā pozīcijā bija Kostusevs, bija jāgūst vārti. Freimanis labo malu. Pārāk tādā. Nē, ir tā augstumā izpildīta piespēle. Protams, partneriem grūti apstrādāt šādu augstu lidojošu bumbiņu, kur nu vēl precīzi raidīt. Nu, savukārt, vēl viena laba iespēja Ulbrokai. Divi bīstam metieni pēc kārtas seko. Vārti! Nu, šeit Vārtsargs visticamāk neredzēja metiena brīdi. Statistikā dod 83,7 atvērīto procentu. Un vārti! 6-1. Protams, jebkurai komandai var notiek tāds kritums vai klupiens. Nu. Vēl viens mačs ir Ronim. 56 minūtes spēlē, tāpat kā visa Ulbrokas vienība. Nu, jājautā retoriski, kur ir metieni. Un lūk! Laikam sadzirdēja mani Kurši. Otro reizi šajā mačā mainieki realizē skaitlisko vairākumu. Arī šī piespēle tādā nevisai ērtā augstumā, garām vārtiem. Nebija precīzi Aņa izpildītais metiens, tālajās turi. Vēl viens tēmējums turpat aptuveni tajā rajonā tālajā, šoreiz tikai nedaudz augstāk, bet devītniekā. Siliņš. Gins Siliņš, individuāls reids. Labi iespēja bija gūt mainiekiem trešos vārds, nedaudz pietrūk. Bet nu visi tie pretuzbrukumi tiek sekmīgi noslāpēti. Turklāt jāatzīst, kad neizdodas varbūt tās ātras labas pārējas, bet tagad mainieki tomēr panāk sev vēlamo, gūs trešos vārds. Labs pretuzbrukums! Izpalika paši galvenā. Nav metiena. No labas pozīcijas meklē vēl labāku pozīciju. Pretuzbrukums. Un neticamā veidā bumbiņa nešķērso vārtu līniju. Ulbroka bija tuvu arī septītā vārta.
gūmā. Nu, arī Liepājnieka atbilde bija gana draudīga un bīstama. Pastamies vēlreiz atkārtojam, bet ka Vārts Staps arī tur nāca talkā Mainiekiem. Nevisai sekmīga piespēle. Tagad jāglābi. Tas glābjams. Arī Ulbroks atbilde. Nav precīzi un gols. 7-3. 50. Minūtē. Pagaidām tāds būtisks augļis nav devus šī vārtsarga nomaiņa. Bet sasto laukumu spēlētāju un notiek pat vēl pretējais. Ulbroka gūst 8. Vārtus. Un vairākas piespēles starp Kostusevu un Dēvidu. Vārtu priekšā piespēle un Edgars Freimanis gūst 4. Vārtus. Nu redzam, maz prieka. Nu, pēdējās sekundes vairs šajā mačā vēl. Jāievada vienkārši bumbiņu spēlē, jānodrošina, jānospēlē droši līdz maču izskaņai. Un šī cīņa ir noslēgusies. Kurš Jēkovalis savā laukumā ar rezultātu 4-8 piekāpās LHLV Oksdog Ulbroka vienībai.